Jā, tāda ironija. Un vēl par snowboardu. Snowboarda freestylisti gatavo jaunajai sezonai un galvenais mērķis ir kvalificēties Soču olimpiskajām spēlēm, ziemas spēlēm, protams, un par to vairāk Reins Ošnieks. 2014. Gadā pirmo reizi olimpisko spēļu programmā tiks iekļauta snowboard, freestyle, slopestyle sacensības, kurās sportistiem, veicot no trampolīniem un šķēršņiem izveidoto distanci, jāveic pēc iespējas sarežģītāki trīki. Šajā snowboard disciplīnā Soči olimpiādes spēlēs Latviju apņēmušies pārstāvēt divi sportisti, kuri pērn spējuši iekļūt Eiropas kausa posmu desmitniekā. Lai uzlabotu koordināciju un fizisko sagatavotību, mūsu sportisti trenējas Rīgas olimpiskajā sporta centrā, veicot dažādus lēcienu vingrinājumus. Lai kvalificētos Sočiem, latviešiem priekšā krūta sezona. Ir jāiebrauc pasaules kausa vienā no posmiem vismaz 30-niekā. Tas ir kā pamats, un tad ir vēl virkne ar tādiem sīkiem kvalifikācijas momentiem, bet galvenais ir iebraukt 30-niekā. To negrib neko solīt, bet iespējams tas ir un reāli izdarāms, un to arī mēs šosezonu centīsimies izdarīt. Latvijas snowboardisti šonedēļ devušies uz treniņu nometni Austrijā, kur Hintertuks ledājā gatavosies jaunajai sacensību sezonai. Līdz šim gan pasaules labāko snowboardistu vidū neviens Latvijas sportists nav spējis iekļūt, taču jaunieši cer, ka slopestyle disciplīnā tas būs pa spēkam. BMX, kad pirmo reizi tika iekļauts olimpisko spēļu programmā, latvietis izcīna zelta medaļu. Jāturpina tradīcijas, ko? Jāceņšas. Jāturpina, protams, arī mēs mēģināsim izcīnīt zelta medaļas un cedīsimies. Mums galvenais mērķis šobrīd ir kvalificēties, un, ka mēs būsim kvalificējušies, tad arī mēs domāsim par medaļām. Latvijas snowboardisti šosezon plāno aizvadīt vairākus pasaules kausa posmus Ziemeļamerikā, Sočos, Čehijā, Spānijā un citviet.